Šis ir pieci. Nu tā, 13:08, 6. decembrī mēs tā episki esam iesākuši ar kompozīciju Tā ir mana dzīve, It's my life, un kā ir katru sestdienu pie manis studijā otrajā stundā nāk viesi, tas tā pēdējās pāris nedēļas jau notiek, un šoreiz tā ir, es tev pieteikšu, Piesaki. Enerģiskā un spilgtā personība, jā, tāda mākslas lode, tādas degošas, varētu pateikt, jā, māksliniece Elīna Vojevoda. Čau, Elīna. Čau, Lauri. Prieks tev redzēt, un kā tu saproti, raidījums saucas retro, jā? Tad mēs sāksim tā ka mēs nu pat runājām par to grupas Enigma nu, video no 90. Kur viss iet tādā slow motion atpakaļ tinienā. Tad mēs tagad arī tā tinam, un nonākam līdz 90. Gadu sākumam. Tā ir tava bērnība, tavs sākuma skolas laiks, un pastāsti, nu, tavs pirmās vispār atmiņas, tu esi kurzemniece, sāksim ar to. Es esmu kurzemniece, un 90. Es biju šausmīgi maziņa, nu, tā, un es esmu 86. Gads, līdz ar to rēķinu 90. Gadā, cik man bija? 90. Gadā tev bija 4 gadi. Jā, tad, bet nu, tās pirmās atmiņas no tiem laikiem vēl, kad sāk parādīties. Pirmās jau man ir no 80. Pirmā man ir no, nu, tā kā no bērnu dārza traumas, un tā kā man ir pusotrs gads, un man aiziet uz bērnu dārzu, un durvis aizrās, mamma aiziet, un es raudu, un mamma saka, ka es nesot pusgadu ne ar vienu tur runājusi. No, nu, es biju ļoti ķāpīgi, un tā. Un vēl pirmās atmiņas, tam es apcīt Ziemassvētku laiks, un arī dārziņā Ziemassvētki, un viss tāds tumši, un mēs tur tā kā sadalīti pāros, un mums ir jāiet uz lielo zāli. Un, nu, es saprotu no pieaugušo viedokļu, viņi tur gribēja uzburt kaut kādu baigo pasaku, bet man tas viss likās tik biedējoši. Jā, nu, tas ir šausmīgi. Šausmenīte, vienkārši. Bārs ar bērniem, vecāki tur kaut kur nostumti, es meklēju arī acīm savējos, un kaut kāds man tāds stērps, tur kaut kāds cālis es biju vai kaut kāds, bet, nu, tas bija šausmīgi. Jā. Tas ir šausmīgi. Nu, un tad jau tās šausmas turpinās, nāk, teiksim, gads kaut kāds, apmēram, 92. trešais, un tu uzsāci savas pirmās skolas gaitas. Tava skola pirmā bija? Klasa. Mana pirmā skola ir Līvagu sākuma skola. Lieliski. Es esmu lauku bērns, esmu meiteni no laukiem. Tie paši labākie bērni, nu, es atļaušos. Jā. Tādi, nu, nevis labi, neteiksim vārdu labākie, nu, bet tādi izturīgākie. Tādi, nu, ar zini kā, es domāju, ka mēs jau tā kā nākam no laukiem, tur jau ir kaut kāda izdzīvošana skola, ka tev tur nenoslīkt, nenokrist, neaprakties kaut kur, un pēc tam tu atnāci uz Rīgu, un tad tu teisi viens, un tad atkal kaut kur nepakrist, kaut kur paēst, nu, izcīnīt, nu, tad jā, kā lai tas raksturs un personība, teiksim, pilnveidotos, ja ne tādos dvēseles un krustuguņos, jā, ka tu... Dvēseles un fiziskajos pārbaudījumos, un jā, bija. Nu, nezinu, negribu vairāk bērnību atpakaļ, man tas liekas bija tāds, nē, tas ir tāds bezrūpīgs laiks, un laiks ir bezgalīgs, un tev ir skaidra dzīves kārtība, jo, piemēram, tu atnāc no skolas tīgos, mamma atnāk tīgos, par to laiku tev ir jānomizot ar 500 kartupeļu, tu vienmēr zini, ka mamma vienmēr atnāks, ka viņa vienmēr atnesīs kaut ko garšīgu, tu vienmēr zini, kad nāks tētis, un tu zini, ka tev iet klase pēc klases, un tev tā dzīve ir sarakstīta uz priekšu, un tev baigi skaidrā tā kārtība. Pirmie 12 gadi, jābūt, nu, pirmie 10, viss ir skaidrs. Un tad, kad tas beidzās, un tad ir, wow, sākās. Nu, jā. Te nu mēs esam saucās tajā brīdī. Jā. Bet tu vienmēr esi bijis tāda aktīviste arī skolas laikā, jau no bērnības? Jā, tā bija. Es gāju ļoti daudzos pulciņos, un man mamma un tētis nekad nebija tā, ka nu tagad tev ir jāiet tur, jāmācās tas un tas, jādara tas un tas. Man jau bija no paša sākuma skolas, mums bija pagarinātā grupa, un bija daudz visādi pulciņi, gāju tur korī, aerobikā, zīmēšanā, ansamblī dziedāju, nu visu, kas tur bija, to es arī darīju, un tā nebija tādā spiestā kārtā, man tiešām patika aizpildīt laiku, un tas tā ir joprojām. Tas ir forši, tas, jā. No, ko tu bērnībā, kā saka, ieliec tajos pamatos pats un vecāki, tad jau tālāk tu tāds arī kļūst lielā mērā. Nu, nezinu, zin kā, viskaut, kas jau tajā dzīvē notiek, pamainās, viskaut, kas jā, mums bet... ietekmē, un tu tā nevari pateikt, ka tikai, jo, nu, ir tādi, kas bijuši bērnībā baigie loderi, un tagad tādi lieli cilvēki, ne, protams, tikai skaties un brīnījies, vai tieši otrādi baigie tur teicamnieki, un tad pēkšņi kaut kas notiek vai nenotiek, un
nolaižās un neceļās un nekas viņiem nepatīk un neko viņi negrib un tad tu tā nezinu. Izņēmumi ir visās jomās, bet es domāju, ka tiem, kuriem bērnībā patika, nu tur apmeklēt dažādas pulciņas, tie arī, ka, tieksim, izauga un pieauga, viņiem arī patīk, tieksim, ja viņi tur strādā darbā, viņi ar kaut ko nodarbojās vai iet korī vai dejošanā, nu viņi to turpiņi, saprot, nu man tas bērnībā patika un patiesībā sagādāja prieku un ir vēl arī tādi tiem, kuriem spiež kaut ko vajag, nu tā, tad nu aiziet pa traku, vai ne? Tad dažreiz arī pēc tam tāds riebums uz visu dzīvi. Pastāsti, katram ir tādi, teiksim, mīļākie priekšmeti un tad arī tādi neciešamākie mācību, kā saka, priekšmeti. Zin kā, ir vienīgā vieta, kur man dzīvē ir bijis garlaicīga skola. Un tāpēc, nopietni. Nē, man ļoti patika mācīties un man joprojām patīk mācīties, bet tad, kad tu aizēji un tev tur ir nolikts, kas tev ir jāmācās un ir kaut kādas lietas, kas tev neīpaši interesē vai vēl, tad tas uzdzen tādu garlaicību. Un jā, ja man vispār nav garlaicīgi nekad. Ja man arī nekad, man bija labas sekmes, es ļoti centos, un arī vecāki ļoti dzenāja pirmās četras klases, ļoti dzenāja. Nu tā, ka tev ir latviešu valodā uzdevums, lasīt, jāmāk, tas ir, nu piemēram, tev ir jāraksta, tu tur uzraksti viena kļūda, mamma izrauj lapu, nē, raksta pa jaunam, un tu ar asarām sēdi tur un raksti un ārprāts. Mazā katorga. Nu jā, bet pēc tām četrām klasēm atkal, kad es aizgāju uz lielo skolu, stāvu ģimnāziju, uz piekto klasīti, tad atkal bija tā, ka man jau palaida brīvāk, un tad jau bija, tu izmācījies? Nu, jā, izmācījies, jo man jau bija tā apziņa, ka man tas ir jāizdara, ka tas ir mans pienākums, ka tas ir mans darbs, ka man tas ir jādara, un man arī vienmēr patika aiziet uz skolu, kad esmu salikusi ķeksīšus, es visu esmu izmācījusies, un tev nav tā baiļu sajūta, ka tev izsauks, ka tev paprasīs, ka tev pārbaudīs, un ka tu esi gatavs. Nu, tas ir būtiski. Vecais labais adrenalīns, matemātikas stundā, tikai tā, tu jau sēdi, jau izstaro no sevis tā. Tā ir, jā. Tā ir, bet nu kaut kādas es arī bišķiņu palaidnības bija, vai ne? Nu, tā... nu, protams, es atceros, ka es biju diezgan tāds, nu es tāds palaidnīgais bērns, man patika izzināt, uzzināt, aiziet, un vecāki ļoti centās man labi audzināt, un tas, ka es augu tā, kā es augu, nu es biju spītīga, un tāpēc es darīju to, ko man īstenībā gribās, un tu zini, ka tu dabūsi, tu zini, ka būs slikti, nē, tu vienalga dari, tu vienalga ej, tu vienalga peldi tajā dīķī vai klienu kaut kur, pa karjerām. Tas šausmīgi. Nu, vecākiem, nu labi, ka viņi tur arī daudz ko nezināja un tā. Tu arī 90. Gados kļuvi par māsu. Samam... Nē, 89. 89. Jā. Nu, tad ne 90. Gados tu biji... Un tā arī bija man trauma. Jā. Tā man bija ļoti... Mans brālis ir man... Nu bērndārs, jā, un pēc tam nākamais ir mans brālis. Mans brālis ir viena no manām lielākajām bērnības traumām. Nu, tas ir tā, ka es ļoti gribēju māsiņu. Es gribēju māsiņu, un es atceru, tas bija novembris, un es tikko aizvestu pie vecvecākiem, māmu aizvedu uz slimnīcu. Un tajos laikos nezināja, vai ne? Nezināja, tur jau tā, un es zināju, ka man būs māsi, un es atceru, tētis atbrauc, atver durvis, ienāk, un sapratu, manam brālim pat bija dzimšanas diena. Sveicien Andrejam, un tētis atnāk un pasaka, ka ir piedzimis brālis. Un man tas bija tāds šoks. Stāvu vienkārši nesaprot, kas es ir noticis. Es nestāvēju, apkritu. Ā, tu domāji, es nokritu ļaunā murgā? Es nokritu koridorā uz grīdas, un es histērijā raudāju. Nevis tas, ka man tur ienāca jauns cilvēks zīmenē vai vēl kaut kā. Man bija 3 gadi 11 mēneši, bet es to atceros kā tagad. Es guļu un raudu, un es nezinu, ko darīt ar to situāciju, jo man ir izmisums. Un tie pieaugušie, vecais tās vecā māte un tētis, viņi stāv un smejās. Un tas ir tik šokējoši, un es zinu, ka es ļoti pārdzīvoju. Es ļoti pārdzīvoju. Jā. Nu šajā brīdī es domāju, paklausīsimies kādu skaistu melodiju, lai tu varētu tā kā... Bet es mīlu savu brāli, es esmu ļoti laimīga, ka viņš ļoti man labi. Ir. Nu, jā. Imanta Kalniņa kompozīcija Bimini. Jā. Re, kāda akcija ir plānota, mēs aizkadrā ar Elīnu arī par to parunājām, par šiem vecajiem ļaudīm, kuriem tagad piecinieks saka... dot 5 un varēs pasūtīt dziesmas pret ziedojumiem. Tas jau no 17. Decembra. Kādas ir attiecības tev ar vecvecākiem? Nu, man šobrīd ir palicis tikai viens vecais tēvs. Nu, es diezgan rāti ciemojos Talsos, un es esmu no Talsiem, un viņš dzīvo tur. Un, jā.
tiešām kaut kā pēdējā laikā ļoti reti, un, bet nu, kā mūsu ģimene, mana māma, jo viņa dzīvo tepat blakus, ļoti rūpējās par viņu, viņam nekā netrūkst, viņam viss ir kārtībā, un, protams, ka nu, ir grūti dažkārt satikties, tāpēc, ka nu, viņš ir diezgan, nu, tā jau negribas par savu ģimeni runāt, bet nu, viņš ir tāds diezgan pesimistiski noskaņots cilvēks, un nu, tu jau arī viņu neizmainīsi. Nu, tādā vecumā jau droši vien, ka nē, bet 90. Gados, kādas tad bija attiecības? Un, protams, kā mēs katrs zinām, tad vecvecākiem bērna, pirmajos gados, teiksim, tur pamatskolā, sākumskolā ir ļoti, ļoti liela nozīme, jo vecāki bieži vien ir ļoti aizņemti. Nu, īstenībā, ja mēs ar brāli augtu šodien, tad mūsu vecākiem tiktu atņemt tas vecāku tiesības, jo, bet tā, man liekas, augām mēs ļoti daudzi un tur nav ko slēpt, mēs augām kaut kādā savā nodabā un vaļā un kaut kādā brīvībā un tikām ļoti bieži atstāti vieni paši un es jau ļoti sen, nu, tā kā esmu vecāki, man bija jāuzņemās atbildība par brāli un es jau ļoti sen mācēju visu, ko darīt un visu, ko zināju un viss bija kārtībā. Kur tu joprojām cerēji, ka varbūt viņš pārvērtīsies pa māsu? Nē, es jau zaudēju visu savas ilūzijas jau ļoti ātri, es biju diezgan realistisks bērns. Nu, labi, paceļojam bišķiņ tālāk, tuvojamies mūsdienām pamazām. 90. Gadu beigas 2000. Sākums, tā pārēja no pamatskolas uz vidusskolu, nu jau tie pusauģi gadi, hormoni plosās, viss notiek meitenes, puiši tur, nu pastāst kaut kāds nu kā, interesants ne. Moments. Es no. Īstenībā, man ir kaut kā savādāk, man liekas, ka šobrīd es esmu kļuvusi tāda vieglaprātīgākā un tā vieglāk attiecos pret visām tām lietām, pret vīriešiem. Gadi, tev ir man tagad. Šobrīd tagad ir pusauģi gadi, nu būsim atklāti, tā ir. Nu, ko man slēpt? Jo es nezinu, es savos 15 gados biju tik ļoti nopietna. Nu, kas, kam tas vispār dar, nekam tas nedar? Nu, tā, nē, nu, man bija attiecības un bija tur mīlestības. Es atceros, man pirmā mīlestība bija tāda riktīgā mīlestība. Ko, nē, nu, man patikšanas jau man ir bijuši pret pušiem vienmēr jau bērnu dārzā, bet nu, tās jau nav nekādas mīlestības, tās jau tikai tā. Bet tā lielā mīlestība nāk ar tām mokām. Ar tām mokām. Iedomājos, es sapratu, ka es ar to čali nevaru būt kopā, tāpēc, ka es draudzējos ar viņa labāko draugu. Nu, es tā kā draudzējos, bet nu, mums tur kaut kā tur ar to viņa labāko draugu. Un es tik šausmīgi sapārdzīvojos, ka es 3 dienas gulēju slīma un es raudāju. Man bija temperatūra un šausmīgi pārdzīvoju. Nu, tā mēs nu, tik traki izējām cauri. Nu, un tad tagad par to, kā tad uzsākās tas moments, kurā tu esi vēl šobald dienu. Kurā tā, tieši? Māksla. Ak, māksla. Māksla. Tas viss ap to veidošana, organizēšana un viss nu, pārējais. Nu, tā, es kaut, māksla, es kaut kādu mirkli neesmu taisījusi. Mans pēdējais darbs bija mans maģistra darbs Mākslas akadēmijā, kas mums bija vasarā. Tā man bija arī izstāde un tā. Un tad šajā mirklī es tad, pēc tam es tā kā pievērsos vairāk dizainam un darbam kā tādam un Bet kā 2000. Sākumā? 2000. Gadā man bija 14 gadi. Es biju maziņa, par mākslu es nedomāju. Es vairāk satraucos vidusskola par to. Pēc tam? Zini kā, bija tā, ka es tiešām nolēmu, ka es nodarbu... Es arī tad nedomāju par mākslu, bet man patika visu laiku kaut ko radīt, bet es Jā. To nekad neuztvēru nopietni, jo man bija vienmēr pateikts, ka man būs augstākā izglītība, un es dzīvoju ar domu, ka man būs augstākā izglītība, bet šuvēs tā nav augstākā izglītība. Vēl kaut kāds tur amatnieks, vēl tā nav augstākā izglītība. Un es, tehnikumu tev nespīdēja. Ne, nu jā, un es 11. Klasē Talsos muzejā bija Rīgas dizaina mākslas vidusskolas izstāde. Jā. Un es aizgāju uz to izstādi, un es tik ļoti saiedvesmojos, tik ļoti, un ka es pabeidzot tāls otro vidusskolu, es iestājos Rīgas dizaina mākslas vidusskolā, tā kā man ir divas vidusskolas izglītības, bet tas bija tā, ka es turien gāju mērtiecīgi mācīties tekstilu nodaļā, kurās ar citu šobrīd es esmu pasniedzēja no šī gada. Redziet, cik ātri. 86. Gada meitene ir pasniedzēja. Jā, nu, man nav īpaši liela nu, gada tur tā starpība ar maniem audzēkņiem un tā, bet nekas. Tā vienmēr nekas. Visiem sākumā ir. Visiem tur tā sākumā, jā, pēc tam tik visu veci paliek. Pārēt pusauģi gadu. Jā, tas paliek viss nopietni. Nu jā, un tad es iestājos tajā skolā, un arī tad es gāju garā mākslas akadēmijā, es pat par viņu neuzdrošinājos sapņot. Tas
bija tāds dievu templis, kur mācās pārcilvēki, un māksla tas ir kaut kas neaizsniedzams, pārcilvēcisks un noteikti nepriekš manis. Un tad es netīšām tur iestājos, un man, nu cilvēki apgūst profesiju. Nu, tā, priekš manis normāli cilvēki. Nu jā, nu protams, nu paskaties uz mani, nu normāls cilvēks, normāli meitene, viss kārtībā. Tā māja jums tur tāda ir, tā te garām skies. Nu tur gan, kas tur iekšā notiek? Kas tur notiek šaus? Karnevāls! Bohēma, viss tur notiek. Nu neko, cilvēki mācās savu profesiju, pēc tam strādā savu darbu, un es tiešām, es mākslinieku uztveru kā profesiju, un protams, ka tas ir arī, nu, savā ziņā, tas ir dzīves veids un vispārējais, bet es tam pieeju arī tā tīri, nu lietišķi, arī tas ir jādara, arī tas ir jāprot. Nu tā. Tātad, var arī rekā kā tev? Divas vidusskolas izglītības un saprast to, ka 12. klasē, ka hei, Klau, es zinu, ko es tagad tālāk gribu darīt, jo bieži vien kāds zini, daudziem arī taviem laika biedriem ir bijis tā, ka nu pienāk tur, wow, tur 11. klasa, viss balīti un tā 12. un tad pēkšņi pienāk maijas 12. klasē, viņi saprot, ei, Nu, tas gan man šķiet traki, un es kaut kā negribu, ka man negribētos, lai cilvēki nodzīvo līdz saviem 18-19, un joprojām nesaprot, kas viņiem patīk. Bet, zināju, man jo patīk, man bija posms, ka es zināju, es gribu būt veterinārārs, tad es ritīgi mācījos bioloģiju, un rītīgi tur urbos pa visām tām enciklopēdijām es visu zināju. Tad es sapratu, ka nē, man labāk patīk rakstīt, es mācīšos filoloģiju, Jā. Bet tad, kad es tā... parunāju ļoti godīgi ar sevi, tad es sapratu, nu nē, es gribu Romāni strādāt nebūs. Ar rokām, es gribu radīt, man patīk darboties, man patīk, ka es varbūt arī sava laika noteicēju, kas ir bieži vien mākslinieki un kaut kādā ziņā plus. Un, nu jā, ka es gribu darīt to, un man bija tā kā vien, un labi arī, ka vecāki atbalstīja, nu tā, nu dari, kas tev patīk, galvenais kaut ko dari. Un tas ir tieši tā, jo tikai meklējot cauri kaut kādām lietām, mēs nonākam pie tā īstā. Jo, tu nekad protams, nevari zināt, tu uzsāciet ceļu, kur tev tas aizvedīs. Reti, kuram, zin kā, ir, nu varbūt kaut kādiem, piemēram, man ir pazīstami čomi, ja, sportisti. Jā. Nu viņi 5 gadu vecumā kā sāka, teiksim, jā. Tur ar nūju un slidām doties, tā viņi 30 gadu vecumā dar to tieši to pašu. Nu, jā, nu baigi forši, vai ne? Nu tā, bet citiem ir jāaiziet kaut kādu meklēšanas ceļu, ko es gribēju piebilst. Nu? Ārzemēs ir foršas lietas tādas kā tautas skolas, kurā Aha. pēc videnes, ja tu vēl, nu nesaprati īsti, ko tad tu vari aiziet tur un tev parāda. Nu mums ir tas, tu pamācies tur 2 mēnešus. O, nē, mans nepatīk, un tā. Bet, tā. Nu, Vienalga, es kaut kā nesaprotu, ja cilvēks visu laiku ir aktīvs, un tu mācies skolā, un tev ir tik daudz priekšmetu, un dzīve ir tik plaša, un tik interesanta, nu kā tev var nekas neinteresēt? Nu, interesē visiem. Kā tu, var, negrib, kā tu var nesaprast, ko slinkums tu gribi? Slinkums dažreiz tikai ir, nu, slinkums. Šobrīd Erasure ar Love to Hate You. Mēs esam atceļojuši retro automobīlī līdz 90. Gadu kompozīcijām, un tās ir Elīnas Vojevodas deviņas, pa desmito tu pat pastāstīsi, kas jā, tā bija. Jā, nu man žāk, tu neatradu, nu, bet viņa viens neatradu. Neatrada. Bet sāksim ar tām pirmajām deviņām, ja, kas skan un paklausamies no katras pa fragmentiņa, un pēc tam parunāsim pa to visu, ja? Uh-huh. Daram tā. Imants Kalniņš un Bimini. Lai viņš noskan viss, un tad mēs parunājam pa katru. Visu. Tālāk. Būs arī visiem ļoti labi zinām kompozīcija. Mieziņš. Vai nav jāpasmaida? Jānis Jarāns. Maziņš. Arī deviņš. Elīns, viena no mīļākajām 90. Gadu dziesmiņām. Man joprojām klausās ir tāda asara. Oh, es meitene. Man blondi mati. Eldorado. Cik viss ir paties. Nu pat izskanēsī kompozīcija Erasure ar I love to hate you! Kaut kas tāds pavisam tās trausles Falling ar Twin Peaks song. Igors Koroļuks ar daždī. It's my life. Doktors Albāns, 90. Gadu ikona. Elīnas Vojevodas top desmitniekā. Bet man nav top desmitniekā. Zīmaja rādes. Un arī kaut kas ļoti tāds maigs un skaists. Spakojini noči, malaši. Nepagāsni agri.
Ličinājums ir kā Nu, atdrūšā Lipka, par smaidījiem Liks kāja Ličinājums ir kā Ko, Lauri? Tālūk, padziedāju līdz Man bija prieks uzklausīt tavu topu Vienu dziesmiņu, ko tur neiekļā, ko tu nevarēja atrast Vienu dziesmiņu pastāst par sākam ar to dziesmiņu varbūt ir Protams, sākam Protams, piektā šlaka Kurš zin, piektā šlaka Un tur bija tāda dziesma Mazā baltā Mercedes sābrauc pa ceļu pasaciņa Un nu vienkārši Da. Braucam neapstājas Īstenībā es neatceros vairs, kā viņi tur bija turpinājusi Godā otrajā, trešajā klasē mums bija popiela Un mēs no ķēras uztaisījām baltu Mercedes Un man bija tāda klases biedrina draudzene Dīna Un viņai gaiši balti mati Un viņa bija tā pasaciņa, un viņa tur stūrēja Un nu jā, man tik šausmīgi gribējās to dziesmu Un nekur nav pieejama, nekur es viņu neatradu Mēs arī nekur neatradu Bet bija tāda, es īstenībā ļoti labprāt viņu noklausītos jā. Nu gan jau kāds tev palīdzēt lūdzu Elīnai Vojvodai uzrakstiet viņai Facebookā un palīdzēt viņai atsūtiet kāds ierakstu. Piektā jā. Šlaka mazā baltā Mercedesā brauc pasaciņa vai kāds brauc citādāks, jā, tiksim, nosaukums. Jā, es tikai nezinu nosaukumu, bet es biju piedziedājis. Jā, vēl ar rekur tev ir Imants Kalniņš. Jā, Bīmini, es par latviešu multinēm, nu, tas bija kaut kas ārprātīgs manā bērnībā skatīties. Es skatījos, bet latviešu lēļu multinas ir, nu, bērna viedokļi ir pielīdzināmas mazām šausminīm. Tēm. Nu, tāpēc, ka viņas ir diezgan, nu, tādas manā skatījumā depresīvas, tās krāsas, tādas nepriecīgas, un, protams, visām lēlēm ir raksturi, un no mākslinieciskā viedokļa tur viss ir kārtībā, bet vai tas ir domāts bērniem, es nezinu. Nu, tad Bimini bija tā multene, kas man likās tāda sapņaina, gaiša, un man patika tā dziesma, un patika tie tēli, un bija skaisti, jā. Miedziņš. Miedziņš, nu kā tad bez miedziņa, bājām mājās no sētas skatīties, jā. Forš. Tev kādreiz bija blondi mati? Nekad, ko? Nu, tur ir meitenē, cits stāsts. Ja domājies, tā dziesma par to Eldorado. Meiteni. Jā, un bet tas, es tev varu uzburt tainiņu. Tu tā kā sēdi zālītē, ir vasaras vakars, forši saulīte spīd silti, un trīs tavu māja bloku, un loks vaļā, un šī dziesma ir rīktīgā skaļumā skan. Un es savā mazajā bērna prātā es nespēju aptvert, kā tas tagad, ko viņa tā dara, kā tas tagad nākās viss tās attiecības, kas tajā dziesmā risinās, un kā kastās par tādām summām, tie simtiem lati. Simti lati. Jo es atceros, ka maniem, iedomājies, un es pār nesaprotu, ka ir tik daudz naudas, tāpēc, ka maniem, nu tur juka tie kolhozi un saimniecības, un es atceros brīdi, kad mani vecāki vilka lozes, kādu kurš saņems algu, un naudas bija maz, un te ir kaut kādu metri, nu gaši mati. Melīn, nu meitenē, kur ir blondi mati, un kur saka kili, kur, jā. Tur viss kārtībā. Tā ir simtiem lati. Tur viss kārtībā, jā. Nu tad, I love to hate you. Ā, nu tā bija vienīgā tāda ārzemju kasete mūsu mājās, un es liku šo dziesmu, man nenormāli patika dejot, un es vienkārši liku drillē un dejoju, vispār to dziesmu. Pie viņas kājas kustās. Kustās, joprojām kustās, vienkārši uzliec un dejas. Nu, tad kaut kas tāds pilnīgi tāds apgarrojošs Falling ar Twin Peaks song. Nu jā, nu tā bija tāda arī šausmenīt no bērnības. Es ar tā skatījos. Es tarp citu pirms kaut kāda gada gribēju noskatīties to Twin Peaks seriālu, un es nespēju viņu paskatīties tik lēni, tur viss kaut kā notika, es kaut kā nespēju, bet bērnībā bija forši, bija, es atceros, tur bija tāds kups, kur kaut kā, nu, tur bija tāda baigā mistika, kas man bija nesaprotama, bet kas ļoti interesēja, un tā, jā. Un tad mākslinieks no kaimiņu valsts Igors Koraļuks ar daždī. Karniļuk, jā. Karniļuk. Es esmu izaugusi divvalodīgā ģimenē, mans tētis ir polis, un mana mamma ir pa pusē latviete, pa pusē krieviete, mans vecais tēvs vispār nāk no Urāla kalniem, mana mamma ir dzimusi Sibīrijā. Tā kā esmu tāds ļoti miksējums no visurienes, un līdz ar to... Sūrā saknes? Jā. Nu, lūk, un tā bija plate, un man patika, man bija lielajā istabā iekārtas durvīs šūpos, un es šūpojos, un man iet šī, nu, kā skan šī plate, un tās dziesmas tādas, nu, tādas, es nezinu, nu, kaut kā man, kā bērnums, patika, nezinu, kas jā. Man tur varēja patikt, bet man patika tas briļainais lielais onkuls ar lielajiem matiem, kā viņš tur dzied par visu kaut ko, jā, man patika.
Un tad arī vēl arī tu tad skaties gan miedziņu, gan arī spīmaja rada. Jā, es ar citu, es skatījos arī, es skatījos Pakoni nočmulši. Arī pa krievu, tā kā varēja noskatīties tad gan latviešu. Vienu un otru, stundu atšķirība parasti ar Maskavu. Tur bija arī tā otra dziesma, kuras arī zināja tur no galvas, bet šī man likās tāda sapņaina, pasakaina, viņai tik skaista tā mūtena, tāda uzzīmēta, tāda tiešām sapņaina, tāda tiešām, kas saistās ar miegu, ar nakti, un tā dziesma ir ļoti skaista. Nē, viņa tiešām ir ļoti muzikāla un ļoti tāda un tā sieviete, kas arī dzied, viņa ārkārtīgi skaista, viņa izspilda. Jā. Nu, nonācām pie jautājumiem tagad šajā brīdī. Biedē, man tie tavi jautājumi, es vienkārši šaus. Klau, vai tu dziedi arī? Smieklīgi. Nu, višķiņ, dažreiz vakardien bijām karaokē pirmo reizi mūžā. Šausmīgi nobrāvu balsi. Un visādas drāmas tur bija baigi. Īstajā brīdī es tev šo jautājumu uzdevēt dzied. Jā, vakar dziedāju karaokē līni. Saukras tos. Tik smieklīgi. Nu. Kas tev dzīvē ir vissvarīgākais, Melodze? Šobrīd godīgi darbs. Ejam tālāk. Vai vienmēr tu pieturies pie saviem principiem? Bet jā, esi principiāla, jā, es esmu ļoti principiāla un man es pati dažreiz pat cieši no saviem principiem, bet es arī nu, ļauju tomēr būt tām robežām tādām brīvākām, es arī pamainu dažkārt savus principus. Nu, kāpēc mums ir jāiesērē, mēs taču varam mainīt savas domas, bet es esmu principiāla. Jā, domas pēc cik pa laikam mainās, tas ir normāli, tas ir dabiski. Vai tev patika ziema? Man patīk ziema, bet man viņa patiks labāk, kad man būs silts dzīvoklis. Nu, man ir liels, malks apkurs dzīvoklis, un milzīgs. Es nevaru viņu piekurināt. Un man tāpēc man patīk to ziema, ja es varētu būt tādā lielākā. Mājās sasildīties. Jo jā, man tas uzreiz tādi tie apstākļi, ka, nu, jo ir augstāks, jo man vairāk ir jākurina. Labi. beigās, vai tu esi laimīgi? Jā. Nu, tur tālāk nav, ko nemaz zinu, ko tur prasīt tev. Tagad vārdi, ar kuriem tev saka savas asociācijas. Tu šitas man biedē, nu uzdevāji. Svece. Gaisma. Poga. Biegs. Jā, labi. Miers. Nakts. Skaistums. Iekrita galīgi, nezinu, ārprāts. Tā vairs nebūs nekāda ātrā asociācija, tad bija liels klusums un pats secini, ko tu gribi. Labi. Nu tad grauds. Maize. Nu, maizīt, jā, protams. Tālāk tādi savādie jautājumi. Kā domā, vai zem ūdens var paraudāt? Jā, iedomās, sirds tev raud, jebkur. Saka, lūdzu, kā saukt vannas istabu? Ja tajā nav vannas. Atkarīgs, ko tu tur dari? Kā tā? Ko tu tur gribi darīt? Tā tad no tā, kas... Man liekas, ka tas ir atkarīgs, tik tu vienu istabu var saukt ļoti dažādi, jo viss atkarīgs, ko tu tur dari. kāpēc nevar iesaujot plaukstus? Nevar, jā. Nevarot iesaujot. Arī melnādenējiem cilvēkiem ir nu, baltākas plaukstas, viņi neiesauj. Nu, lai tu vienmēr redzētu, vai tev tās rokas ir tīras vai netīras. Nu, kā? Nu, tas ir labi, jā, tas ir labs arguments. Treps iet uz augšu vai lai? Treps tā uz vietas. Arī, jā, forši. Un kā cilvēks var dzirdēt savas domas? Un vai tu kontrolē savas domas? Vai viņš šaudās visu laiku uz visām pusēm? Nu, dažreiz es neko nekontrolēju, bet es dažreiz mēdzu ar sevi skaļi parunāties. Man liekas, ka tas palīdz sakārtot domas. Nu, tā, ka tu sevi dzirdi no malas, tad tu saproti, nu, vai tas, ko tu tur domā, ir sakarīgi, vai tas ir galīgi garā. Piekrīt. Un šajā brīdī paklausamies šo... Episko kompozīciju Fallinger Twin Peaks Song 13:45 retro. Jā, Lauris Valters vēl joprojām studijā 13:50 vienā minūtē, Elīna Vojevode. Arī joprojām? Arī joprojām šeit. Elīna stāsti 2014. gada nogali. Gads iet uz beigām. Parasti kā katra gada sākumā vienmēr mēs uzstādām tādus savu mērķus un tur sapņus un tādus nu, darbus, kas ir jāpadara. Jā? Es tā īstenībā tā nedaru. Tā nedari? Nē, es tā nedaru, bet nu, es drīzāk vienmēr...
Nē, es ļoti plānoju, man ir plānotājs un viss kārtībā, un man ir arī 5 gadus plāns, ko es saliku 25 gadu vecumā, kuru es arī diezgan cītīgi aizpildu. Padomju savienības. Jo, jo, pirmrindnieki pionieri. Neesmu nekad bijusi, neesmu tajos laikos bijusi. Nu, lūk, un, bet man drīzāk ir tā, ka man tas decembris ir pienācis tik ātri, un es vairāk tā kā paskatos atpakaļ uz gadu, man tad tieši šajās dienās tāda bišķiņa krīzīte iekšēja. Par to, ka es... Nu, man liekas, ka es esmu kaut ko arī būtisku palaidusi garām, jo pie manas aizvakar bija ciemos atnākuši draugi, un vieni tur stāsta, kā viņi tur nezin, kāds viņam kā tur sālīšanas vasara šogad ir bijusi, kāds tur visu ir izmēģinājuši, tad man tur viens draugs stāsta, ka bijis tur mežā, un tagad šonadēļ un skatījies, kā ezeri aizsaluši, un cik skaists ledus sabildējis. Mēs tajā laikā vienkārši strādāja, un šī bija ļoti strādājama vasara, bez brīvdien. Nu tā, ka no savas līdz salai, un tad man palika tā bišķiņa, wow, es esmu kaut ko mazliet palaidusi garām. Nu to dzīvi vajag arī pabaudīt, nu, jā, tā, nu. Tā, ka nu, nevar jau. Tur. Nu jā. Šausmas, nu. Skatoties, Elīna, skatoties uz tiem gēniem, jā, vai ne? Kad, nu, es tev nekad to nenovēlu, bet lai nav tā kā vectēvam, jā? Kad tev ir paliks tāda... Pikta uz dzīves, zin kā, es tik strādāju, tev man uz 2000. Man patīk strādāt, ļoti patīk, ļoti, tas ir tu, mans hobijs. Tu nesūdzēsies tad? Nē, vienkārši vajag padarīt kaut ko, šokur iešu dejot. Nu, brīnišķīgi, ne, ka tu vakar kā roka šodien dejas, nu, tu izbaudi es gadu beigās. Es šīs brīvdienas ļoti, jā. Nu, malāc. Nu, un kāds ir tavs tāds novēlējums klausītājiem gada nogalē, nākamā gada sākumam, vispār, nu tāds? Tas pat nav gada nogalē, tas ir vairāk vispār visai dzīvē. Labi, visai dzīvē. Man liekas, ka ļoti svarīgi ir būt kustībā. Esi kustībā. Vienkārši, man liekas, ka... Kustība, tā ir virzība uz priekšu, un ir jābūt virzībā, kustībā tādā, ka tev mainās iekšā enerģija, ka tu iztukšojies, piepildies, ej uz priekšu, dari lietas, un tas ir ļoti, ļoti būtiski, un ka tad cilvēki ir tādi priecīgāki, jo viņi ir kustīgāki, nu es redzēju tādu ļoti kustīgu un tādu, nu, šausmīgi sakrusījušos cilvēku, nu taču nē, viņi visu, nē, mums ik pa laikam ir kaut kādi tumšie, gaišie posmi, bet pa lielam, man liekas, ka kustība arī palīdz tik galā ar uzkopu. Dargie draugi, Elīna Vojvoda jums saka, esiet kustīgi, aktīvi, un viss būs kārtībā. Būs. Gan Ziemassvētku laikā, gan nākamajā gadā, gan Jāņos. Paldies, ka tu atnāci un pastāstīji. Izbraucām to cauri tādā atmiņu kladei. Jā, paldies, ka uzaicināji. Forši. Tu klausies 5 LV.